Labrīt, šorīt valsts lielākajā daļā debesis ir apmākušās, vietām arī sīki nokrišņi, galvenokārt tas ir smalks sniegs, šur tur arī smidzinošas lietus. Gaisa temperatūra šobrīd Kurzemes piekrastē plus 1, plus 2 grādi, Kurzemes vidienē gaisa temperatūras vārstās no 0 līdz mīnus 1 grādam, valsts centrālajā daļā mīnus 1, mīnus 2 grādi, Vidzemē šobrīd gaisa temperatūra no mīnus 3 grādiem līdz plus 1 grādam. Vidzemes piekrastē savukārt Latgalē gan šobrīd pieturas sals, tur gaisa temperatūra pazeminājusies līdz mīnus 5, mīnus 7 grādiem. Un par to, kādi šobrīd braukšanas apstākļi, tad vietām Kurzemes vidienē, tāpat arī atsevišķi ceļa posmi Zemgalē, bet daudz vietu Vidzemē un arī Latgalē šobrīd braukšanas apstākļi ir apgrūtināti. Uz autoceļiem veidojas sniegs un šur tur arī apledojums. Dienas laikā saglabāsies lielākoties mākoņains laiks un ik pa brīdim ir gaidāmi nokrišņi. Galvenokārt tas būs sīks sniegs, vietām arī smidzinošas lietus. Vairāk debesis skaidrosies valsts rietumos, kur starp mākoņiem uzspīdēs arī saule. Gaisa temperatūra Kurzemē no plus 2 līdz plus 3 grādiem, valsts centrālajā daļā plus 1 plus 2. Vidzemē un Latgalē gaisa temperatūras vārstīsies ap 0 nedaudz zem. Un līdz ar to arī dienas gaitā jārēķinās, ka gan uz ceļiem, tāpat arī uz virsmām var veidoties apledojums. Rīgā šobrīd debesis ir apmākušās un dienas pirmajā pusē ir gaidām arī sīki nokrišņi. Pat laban Rīgā pieturas neliels sals, gaisa temperatūra mīnus 1, mīnus 2. Dienā tā paaugstināsies līdz 0 plus 1 plus 2 grādiem. Vakar pusē gan atkal gaisa temperatūra pazemināsies līdz mīnus 1. Un par laikapstākļiem turpmākajās dienās, tad naktī uz otrdien un arī trešdien pieturēsies sals, valsts austrumos gaisa temperatūra mīnus 5, mīnus 10, vien Kurzemes piekrastē tās vārstīsies ap 0, nedaudz virs, nokrišņu būs jau krietni vien mazāk, bet augstas ir gaidāmas arī.